Labrīt, sestdien, mēs šodien sāksim pirmo Timoteju, Pāvila pirmo vēstuli Timotejam, viņš uzrakstīja divas vēstules Timotejam. Šodien mēs sāksim lasīt pirmo, jo tas, kas man pašreiz ir uz sirds ar jums dalīties. Sākam ar pirmiem diviem pantiem, no pirmās Timotejas, pirmās nodaļas sveiciens. Pāvils, Kristus Jēzus apustulis. Dieva mūsu glābēji un Kristus Jēzus mūsu cerības uzdevumā Timotejam, īstenājam dēlam ticībā, lai žēlistība, žēlsirdība un miers no mūsu kunga Jēzus Kristus. Pāvils šo vēstuli raksta savam ticības dēlam Timotejam, Timotejam, kas tik daudz kopā ar Pāvili ir kalpojis, un Pāvils raksta šo vēstuli, lai viņu mudinātu, lai iedrošinātu un stiprinātu viņu, lai viņš palīdz galvenokārt draudzei Efezā un, protams, arī tālāk arī citiem, kas lasīs šo vēstuli, turēties pie īstās ticības. Pāvils, Kristus Jēzus apustuls, Dieva mūsu glābēji un Kristus Jēzus mūsu cerības uzdevumā. Mūsu cerība ir Kristu Jēzu. Mūsu cerība ir, ka vienu dienu viņš atgriezīsies un mēs nostāsimies viņa priekšā un būsim kopā ar viņu mūžību. Kā mēs esam pārdomājuši, šī cerība nav kaut kas tikai pamatot uz mitiem, bet tas ir no tā kunga vārdu. Mēs tikko pabeidzam lasīt Tesaloniķiešu vēstules, kurās Pāvils atgādina, ka Kristus kuru katru brīdi var atgriezties, ka tā ir mūsu īstā un drošā cerība. Pāvils iesāk šo vēstuli, kā visu savus vēstules vēlot viņam Dieva žēlistību, žēlistība, žēlsirdība un miers no mūsu kunga Jēzus Kristus. Žēlistība un miers. Tās divas lietas, ko Pāvils vienmēr lieto savos sveicienos, un kā esam jau vairāk kārt pārdomājuši, kas pa brīnišķīgu sveicienu novēlēt kādam Dieva žēlistību, Dieva mieru. Un mums ir Dieva žēlistība izrādīt, un ka mēs to saprotam, tad mums ir miers. Un mēs zinām, ka tas nāk nevis no kaut kāds iekšējas ieskatīšanās, bet tas nāk no tā, ka mēs vēršam savu skatu uz mūsu kungu un pestītāju Jēzu Kristu. Viņš ir miera kungs, viņš ir miera avots, viņš savā žēlistībā ir izlējis savus asins pie krusta, lai mēs varētu būt Dieva bērni. Kad mēs esam Dieva bērni, mums ir miers ar Dievu, mums ir miers vienam ar otru. Un mums ir šī īstā un patiesā cerība, jo mēs zinām, ka mēs esam glābti nevis no tā, ko mēs darām, bet no tā, ko Kristus mūsu labā ir darījis. Mīļais un dārgais debes Tēvs, mēs sākam šo dienu ar pateicību Tev, ar pateicību par Tavu lielo žēlistību, par to, ka Tu dāvā mums sirdī mieru, par to, Kungs, ka mēs varam dzīvot ar īstu, drošu un patiesu cerību, zinādām, ka vienu dienu, varbūt drīz, Tu atgriezīsies, un mēs būsim kopā ar Tevi vienmēr. Paldies, ka Tu mums esi devis savu vārdu, un šodien, kad mēs iesākam atkal jaunu vēstuli lasīt, Kungs, mēs izlūdzamies Tavu svētā gara vadību. Mēs saprotam, ka svētais gars ir šo vēstuli autors, lietoja Pāvili, lietoja cits, lai pierakstītu, bet gal galā svētais gars ir tās autors. Un tagad Tu esi tās autors, Dievs svētais gars, mēs lūdzam apgaismo mūsu sirds, mūsu domas, lai mēs saprotam to, kas te ir rakstīts, un lai tas arī iedrošina mūsu un stiprina mūsu ticībā, un tur mūs uz īstenā un pareizā ceļa. Mēs lūdzam, Kungs, sākot šo dienu pie rokas ņem un vadi, Kungs, mani pats. Līdz beigsies mūža gadi un gaišu būs skats. Ne soļa es bez Tevis iet negribu, ņem mani līdz pie sevis, kur iesi Tu. Mēs lūdzām, mīļais debes Tēvs, par mūsu zemi. Mēs pateicamies par vietu, kurā dzīvojam, un izlūdzamies Tavu žēlistību pār mūsu vadītājiem, pār visiem, kas ir atbildīgos amatos. Mēs lūdzām, Kungs, lai Tu dāvā viņam tiešām gudrību, izturību un pacietību, bet galvenais gudrība, lai viņi zinātu, kā rīkoties, un arī to drosmi tad darīt to, kas ir pareizi, un nepadoties laiku vilniem, neskriet līdzi, neskriet pakaļ visām lietām, ko pasauli piedāvā, bet meklēt vispirms Tavu valstību, Tava taisnību.
Dargais un mīļais debes Tēvs, mēs aizlūdzām par pazudušām dvēselēm un lūdzām, lai šodien būtu diena, kad daudz pie Tevis atgriežas. Mēs raugamies uz pasauli, kur ir tik daudz katastrofu, kur ir cilvēki taisīti, kur ir dabas katastrofa, kur ir nelaimes un bēdas un grūtības. Un mēs izlūdzamies, Kungs, apžēlojies. Apžēlojies par Ukrainu, apžēlojies par Izraelu un Palestīnu. Apžēlojies, Kungs, par tiem, kas tik ļoti daudz ir zaudējuši un cieši Jaunginijā ar to lielo zaudējumu, kas tur ir bijis starp cilvēkiem. Mīļais debes Tēvs, dāvā savu mieru. Un mēs lūdzam, lai cilvēki saprast, ka bez Tevis mums nav nekādas cerības un mums nav dzīvības. Mīļais debes Tēvs, uzliet savu roku uz slimājiem, piestājies klāt pie vientuļiem, nabagiem, atraitniem un bāreņiem. Es aizlūdzu, Kungs, par tiem, kas klausās šos Tavs vārdus, lai viņi tiek stiprināti savā ticībā un lai kopā mēs augam un nesam godu Tev ar savu dzīvi. Tā, mīļais debes Tēvs, izlūdzamies Tavu svētību tagad kopā lūgdami mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds. Lai nāk Tava valstība. Tavs prāts, lai notiek. Kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna. Jo Tev pieder valstības spēks un gods mūžīgi mūžos. Amen. Tāmiļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīgi, es ceru, ka tas būs atkal rītdien mūsu dievkalpojumā.